Krievijā masu protesti pret Putina režīmu sāksies tad, kad cilvēki redzēs, ka var kaut ko ietekmēt. Lai gan represijas pret cilvēktiesību aktīvistiem un organizācijām ir ļoti skarbas, tomēr Krievijā veidojoties daudz vietējā rakstura demokrātisku iniciatīvu. Un ir ārkārtīgi svarīgi tām palīdzēt tās atbalstīt, lai radītu plaisas Kremļa izveidotajā sistēmā. Tā uzskata politieslodzītā opozicionāra Vladimira Karamurzas dzīvesbiedra Jevgēnija. Viņa šonedēļ apmeklēja vairākas Eiropas valstis, toskaitā arī Latviju. Un mudināja vēl stingrāk vērsties pret Putina varu gan ar sankcijām, gan atbalstu opozīcijai. Vairāk Odita Krenberga. Pēc vajāšanām pret viņas vīru Jevgēnija Karamurza ar bērniem ir patvērusies ASV, bet par savu misiju viņa uzskata turpināt dzīves biedra iesākto. Es cenšos būt par to cilvēku balsi, kurus Krievijā vajā. Es cenšos būt viņu balss ārpus valsts, lai viņu cīņa būtu pamanīta, lai viņu balses būtu sadzirdētas. Viņas vīrs Vladimirs Karamurza ir viens no pazīstamākajiem opozīcijas līderiem un pretkara aktīvistiem. Kaut arī viņam bija iespēja palikt drošībā ārpus Krievijas, viņš nolēma atgriezties. Ieslodzījumā ir kopš pērnā gada aprīļa, viņu apsūdz valsts nodevībā un draud ar 24 gadiem cietumā. Kopumā pēc cilvēktiesību organizācijas Memorial datiem Krievijā ir 530 politieslodzīto un pēdējā gada laikā ap 20 tūkstoši aizturēto protestētāju, spriežot pēc policijas datiem. Represijas Krievijā sāk iegūt masveida raksturu un metodes, ko režīms izmanto pret protestētājiem, ir absolūti zvērīgas. Režīms izmanto regulāras spīdzināšanas, izmanto psihiatriju sodīšanā, vardarbību, seksuālo vardarbību, tā saucamo tiesību sargājošo orgānu pārstāvjiem ir absolūta zaļā gaisma, lai izmantotu jebkuras metodes, ko vien tie vēlas. Par drosmi stāties pretim Krievijas varai piešķirto Vāclava Havela cilvēktiesību balvu Jevgēnija brauca saņemt uz Eiropas padomes parlamentāro asamblēju sava vīra vietā. Viņa vārdā veltot to tiem tūkstošiem Krievu, kuri nostājās pret karu un solot, ka mierīga, demokrātiska un no Putina brīva Krievija reiz atkal atgriezīsies. Naratīvs, ka krievi ģenētiski nav predisponēti uz demokrātiju, ka visi krievi ir gļēvuļi, tāds naratīvs demoralizē, ļoti demoralizē. Un cilvēki valsts iekšēnē, kuri ir zem milzīga riska, viņi riskē ar savu brīvību un ļoti bieži ar savu dzīvību. Viņi paliek aci pret aci ar sistēmu. Un ko darīt? Atbalstīt viņus, sūtīt vēstījumu, ka mēs redzam, ka ir atšķirība. Mēs redzam cilvēkus, kuri protestē, ka mēs atbalstām jūs šajā cīņā. Kā to viņiem sūtīt? Runāt par to, nevis par to, ka krievu DNS ir kaut kāds nepilnīgs, nerunāt par to, ka visi krievi ir gļēvuļi, bet dot objektīvu novērtējumu. Saprotiet, ņemsim par piemēru padomju laiku. Masveida mītiņu padomju savienībā nebija, līdz perestroikas un glasnosts sākumam. Masveida mītiņa sākās tad, kad sistēmā parādījās plaisas, un kad cilvēki sāka saprast, ka izejot ielās, viņi patiešām spēs kaut ko mainīt. Tāda situācija ir jārada ar visiem spēkiem, ir jāspiež uz režīmu. Ar visiem spēkiem, no visām pusēm, lai režīms sāk plaisāt. Un tad ļaudis sapratīs, ka varbūt iziešana ielās vairs nenozīmēs 15 gadus aiz restēm vai nonākšanu psihiatriskā cietumā un spīdzināšanu. Tad esmu pārliecināta, ka cilvēki būs gatavi iziet un protestēt. Jedinstvenī variant, pri katoram Rosija būdēt žīt v mīri saboju su svojimi sasēdimi, Это когда она станет демократией. Vienīgais variants, kā Krievija dzīvos mierā ar sevi un ar saviem kaimiņiem, ir, kad tā kļūs par demokrātiju. Nekādu citu variantu nav. Jo, ja tam visam apkārt aplikt žodziņu un lai tas tur pats vārās, tad tur būs sprādziens un sekas būs katastrofālas. Nevienam no mūsu kaimiņiem nebūs droši dzīvot līdzās ar Krieviju, kur valda tāds totalitārs, autoritārs un militārs huntas režīms. Drošības nebūs.
Tādēļ, ka Vladimirs Putins, piemēram, jau ir vairāk kārt parādījis, ka viņš nepaliks savas valsts robežās, Krievijas federācijas robežās. Viņš dosies tām pāri un darīs to agresīvi. Nu, kā možno paņēt, jo viņi mnoga ļudzēji visu. Bet kā var saprast, ļoti daudz cilvēki var pat teikt, ka tas ir vairākums Putina režīmu atbalsta. Un ja jūsu mērķis ir panākt, lai šis režīms sabrūk, tad vairākums Krievijas sabiedrības tomēr turas pie šī režīma. Nu, nav nekādu konkrētu norāžu uz to, ka vairākums Krievijas iedzīvotāju atbalsta Vladimiru Putinu. Vairākums iedzīvotāju klusē. Jā, milzīgs daudzums Krievijas iedzīvotāju ir zombēta ar propagandu. Bet nevaram pateikt procentos, cik no viņiem klusē, tādēļ, ka baidās aktīvs atbalsts karam un politikai, tie ir kādi 10%. Vainī i politikē. Это где-то процентов 10. Спасибо. Paldies jums par interviju.